Vairāk nekā 3 stundas komisijā preparēts galvenokārt šis 2017. gada dokuments par Rail Baltica. Tā ir uzņēmuma Ernst & Young Baltica analīze par ieguvumiem un ieņēmumiem Rail Baltica projektam. Jo dziļāk roka, jo sliktāk paliek. Piemēram, tajā teikts, ka vairāk nekā ceturdaļu no ienākumiem izdotos nodrošināt ar pasažieriem, kuri ceļo no Krievijas. Arī Krievijas kravas veidotu prāvu ienākumu daļu. Bet palielinot paredzētās projekta izmaksas par 1%, projekts iet zaudējumos. Bet kopš 2017. Gada projekts kļuvis jau 5 reizes dārgāks, un jau tajā pašā 2017. Gadā izmaksas bija aprēķināts cik vien pozitīvi iespējams. Piemēram, komisijā uzsver, ka tad Eiropā ātrgaitas dzelzceļa būvniecība izmaksāja vidēji ap 25 miljoniem eiro par kilometru. Lētākais atrastais piemērs ap 15 miljoniem, bet aprēķinātais Latvijā 1,7 miljonu eiro par kilometru. Tas nevienam jautājums nebija raisījis, arī analīzes veicējs pauš, ka paļāvies uz saņemtajiem datiem, un kaimiņu valstīs bijis līdzīgi. Visas valstis arī, teiksim tā, nu, māja ar galvu un teica, jā, tad tie ir mūsu skaitļi šodien. Un lūdzu, arī Rail un Ernst & Young, lūdzu rīkojieties ar šiem skaitļiem. Tāpēc ar tādiem aprēķiniem analīze arī veikta. Kas un kad iedeva šo izmaksu skaitļus, šodien atbildēt nevarēja. Jo es to nerunāju no šodienas pozīcijām. Ja jūs aiziesiet vēsturiski tajā pašā mirklī, jums vēsturiski neviens projekts nebija pa 7 miljoniem kilometriem. Vienkārši tādu atrast nevar. Eiropā tādu projektu nav. Nevienā vietā. Es neatradu nevienu. Varbūt es tev, Andri, piekrīt, ka nu, noteikti Ernst & Young varēja apšaubīt un vērst uzmanību. Nu, kā tu saki, ir tās lampiņas, kas vai neiedegās vai neiedegās, bet pamat uzdevums jau tomēr tas ir tiem, kas tiem inženieriem, kas to sagatavoja. Par vēsturisko pasūtītāju jautājumi tiek pāradresēti Baibai Rubesai, kura līdz 2018. Gada otrajai pusē bija RB Rail izpilddirektore. Viņa saka, ka jau tad runāja ar ministriem, arī ar prezidentiem, bet nerakstiski, un runā to pierādīt nevar. Te nav bijuši tāda rakstura ziņojuma saimai vai valdībai. Nav. Nē, pavisam noteikti nav, jo mēs arī uzskatījām, ka vajag projektu turpināt attīstīt pēc iespējas, pēc labākās sirdsapziņas un prasmes, lai viņš vispārīgi notiktu, sāksim ar to. Tas trauksmes... Noklusējot. Kaus? Noklusējot. Ziniet, ir lietas, ko tas būtu palīdzējis, ja mēs būtu ļoti skaļi gājuši publiski kaut kur. Un zinot apmēram to spēlētājs, ar ko bija darīšana, bija labāk mēģināt sarunu ceļā. Tikai tad, kad Rubes izlēma atkāpties no amata 2 mēnešus pirms pilnvaru beigām, ziņoja arī publiski par problēmām projektā. Tad satiksmes ministrija bažas noraidīja. Komisijas priekšsēdētājs stāsta, ka tagad nākamie soļi būs izjautāt uzņēmumu Eiropas dzelzceļa līnijas un arī satiksmes ministrija būs zem lupas. Dāvids Frenefelds, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.